Viens no sarežģītākajiem uzdevumiem arhitektam ir uzbūvēt telpu, kurā cilvēks dzīvo. Šis projekts ietver sevī 24 apartamentus. No arhitektūras viedokļa pietiekami svarīgi bija sadalīt šo funkciju 3 dažādos apjomos, kaut kādā veidā reaģējot uz Jūrmalas salīdzinoši nelielo mērogu. Pēdējos gados Jūrmalā ir radusies tāda jauna ēku tipoloģija, kas ir viesu nami, kuros pietiekami turīgi cilvēki mēģina dzīvot nevis katrs atsevišķi, bet kopā. Šī jaunā tipoloģija ir diezgan radikāli mainījusi Jūrmalas vidi, un šī tipa ēkām ir vajadzīga kopēja recepcija. Taisīt 3 recepcijas ir tā kā funkcionāli neiedzīgi, tāpēc pirmo reizi Jūrmalā ir izdarīts tāds salīdzinoši negaidīts gājiens, ka ieeja ēkā ir caur cokola stāvu, kas ir iedziļināts iekšpagalms starp 3 ēkām. Un tas ļauj iedzīvotājiem nokļūt savos apartamentos caur vienu kopēju recepciju. Manuprāt, ideālā gadījumā Jūrmalā visi vēlētos dzīvot savās privātu mājās. Bet izrādās, ka tas nav tik vienkārši, jo tomēr privāta māja prasa diezgan liels līdzekļus, lai varētu uzturēt kārtībā teritoriju, un ne visi cilvēki vēlas uzņemties ikdienas rūpes par savu ēku teritoriju, tās kopšanu un tā tālāk. Savukārt dzīvot kopā salīdzinoši turīgiem cilvēkiem nav nemaz tik vienkārši. Viņi visi ir tādas izteiktas individualitātes, un katrs grib justies īpašs. Šī gadījumā tā ambīcija bija radīt tādu sajūtu, ka tu esi īpašs. Mēģinām iemiesot Dievu ideju par pilnību. Šis projekts vēl ir īpašs ar to, ka man nācās sastrādāties ar vienu no pasaules slavenākajiem dizaineriem Karim Rašidu, kurš tika pieaicināts kā viens no 3 ēku interjera autoriem, un kura visnotaļ pasaulē zināmais brands ir iecerēts kā tāds mārketinga līdzeklis. Man vienmēr patīk, domājot par jaunas formas kaut kādu veidu, ļaut cilvēkiem emocionāli reaģēt uz to, ļaut viņiem palaist savā uztverē kaut kādu asociatīvu procesu. Un šī gadījumā mēs lietojām tādu metaforu vai mēģinājumu radīt asociāciju ar jūras viļņos kaut kādu apaļumu ieguvušiem koku vai akmens gabaliņiem. Laba arhitektūra, manuprāt, raisa pozitīvas emocijas, un, kas man liekas vissvarīgāk, izraisa domāšanas procesu, kur rezultātā mēs atrodam kaut kādas jaunas nozīmes,